It's amazing to meet you. Tā vairs nav komiksu grāmatā. Tā ir reāla pasaule, kurā eksistē sliktie puiši un labie cenšas tos apturēt. Ir sākusies cīņa, kurā iesbojā daudz cilvēku. No 18. janvāra Latvijas kinoteātros filmu neievainojamais un sašķeltais autors M. Night Shyamalans piedāvā savas triloģijas noslēdzošo daļu. James McAvoy, Bruce Willis un Samuels Lee Jacksons. Mistikas trillerī Mr. Stickles.